Visvairāk atmiņā man palika tā laika no instruktora, kad mēs dziedājām Cookie Band. But mama raised me good, mama raised me right. Annija māca ne tikai vokālo tehniku, bet arī skatu uz tādu ētiku, kā uzvesties uz skatuves, kā sevi pasniegt, un to Annija tiešām ļoti daudz uzsver. Šo te aktivitāti uz skatuves, kas ir dažreiz pat noteicošāka nekā vokālā tehnika, kas arī dod to plusiņu pie tā, ka tu esi kvalitatīvs mākslinieks. Viņa mums palīdzēja saprast šo te šobiznesa pasauli, kurā mēs bijām diezgan vēl tādi zaļi gurķi, es teikšu. Viņa mums sniedzā ļoti lielu atbalstu, un tas mūs sagatavoja ļoti labi tālākām mūsu karjeras iespējām. Ieguvu tik labu pieredzi, kas man nāks līdzi, un tas man kā topošajam māksliniekam ļoti, ļoti palīdz tagad un vēl nākotnē ļoti, ļoti palīdzēs.